Tā. Esam ieradušies Rumbulā. Strāsīt, bišķiņ pačikosim, kā vispār griežas tā stūra beidzot. Tā kā brauksim tu iekšā. Tāds nomainījums tev? Kažiks teica, lai viņš nemaina, lai pagaida, kamēr es tas viss sasetapoju kamerēm, tad var to izdarīt. Bet nē, viņš jau uzstāja, viņš to grib visu izdarīt, bet nu jā. Iebrauksim, ietestēsim, kā mums griežas stūra, var sakot. Leņķi beidzot iztestēsim, var sakot, precīzāk. Darum to dienu. Tu filmē, jā? Trase it is. Jāpat testē tas leņķis, kā jau runājam. Visi sapiķots, var braukt iekšā trasē. Es neesmu braucis laiciņu tādu labu laiciņu. Slīp tīpaši vēl pa savus. Tā kā, nu būs interesants. Vienmēr gribēju pa savus pabraukt, nu tagad ir tā iespēja. Tā kā, no meezing, let's go! Tīri sakot, diezgan okei, okay, es neesmu. Tātad visam cits sajūt vienā brīdī, kad mēs gājām atpakaļ pa labi, ir pēc pirmā līkuma. Reāli šit, ka es sametīšos pilsu, jo es pirmkārt arī aizmirsu, kur bija jābrauc uz vienu brīdi. Bet, godīgi sakot, jā, reāli diezgan nice. Tā tiešām sajūt, kad tu viņu sametīšos, bet tā kā tu saproti tos, ka tev ir vēl leģis, tā kā diezgan grūti. Nē, diezgan episki. Jā, leņķis ir tiešām baigi lielā tēma, ja es lēdzu mašīnu. Es gribētu nubraukt kaut trakāku standēm. Bet es gribu, pirms es sāku bakstīt to visu mašīnu, man jāuzliek aizmūrēt to Face 2, kā es gribu uztaisīt. Un jāuztaisīt smuku, un tad, kad viņi ir smuka, tad viņi sāku bakstīt. Bet līdz tam, jānonāk līdz tam brīdim. Bet paņemsim bišķiņu pauzīt, jo esmu pilnīgi slapš no iekšpuses. Vajadz uzvilkt kādu krekli, nevis džempi. Man liekas, ka tieši no ārpuses. No iekšpuses. No ārpuses. Bet diezgan episki, nereāli episki. Tā kā tā iedzersim ūdeni, pačkos ir kāds īdi džeki brauc, un tad jau... Jāmaina riepas. Jā, un vēl jāmaina riepas, tu pasieties, nu? Ne, kurī? Pačkoties. Te vienkārši jau ir līdz gorģiks, un tur jau bišķiņ, nu tāds, nu tur nav. Oh, my God.
vārds sakot, īstenībā, ka mēs ieradāmies reāli kaut kādos divos, ir pulkstens 5-3 stundiņas, mēs esam paņēmuši arī pauzīdes braukšanā un tādā garā, nokumpinājuši vienu komplektu, tikko izbraucām 4 apļus ar 17, ko es nebiju mēģinājis, bet, protams, tie nebija jauni, bet jebkurā gadījumā diezgan forša sajūta bija, iztestējām beidzot leņķi, jūtās vienkārši insane, man pirmo reizi vispār šādu skatu priekšējiem ratiem es nekad nebija redzējis, ka reāli viņi sēda. Tā kā man teica arī, tā kā man ir diezgan milzīgs kembers, man teica, ka šis te man priekšējos ratus nenormāli ēdīs. Nu, es uzskatu vēl, ka nav tik traki vēl. Tā kā šitie ir jauni rati, viņi ir bišķiņi paēsti, nav vēl tik traki, kā sakot. Jā, nu, izbraucām ar šīm skaistajām riepām. 4 apļus. 4 apļi un te viss beidzās. Kažiks ir vienkārši monstrs, es viņam saku, nedari to, bet viņš to dara. Es pats tur būtu nomainījis ratus, bet nu labi. Mainam ratus, leņķa tests ir beidzies. Tā kā laidīsim mājās, atpūtīsimies, izkrāmēsimies. Sagaidīsim, lai man pirmkārt šeit viss atziest. Ja te bija plus 400 pāri grādi, un te jau tur šī vieta jau sāka tā kā traki kūpēt. Jo 4 apļi pēc kārtas, nu laikam ir diezgan daudz tomēr. Tā kā tā, krāmējamies un... Tāds mājas. Katra puse. Tad var likt kopā visu. Ļoti labi, esam salikuši visu aizmuguri. Nu, mēmāku aparātu mēs esam dabūjuši atpakaļ uz mājām. Mātiņšā. Izdevītie iekšē ir V8. Interesants aparāts, very nice. Un jā, viņam pašlaik vēl nav skata, bet tas nenozīmē, ka viņam nebūs skata. Viss te smuki. A kas te nav riktī? Mēs sapratām, kur ir problēma. Mēs ar draugiem esam uztaisījuši vēl vienu YouTube kanālu, kas saucās Money Shifts. Un tajā kanālā mēs liksim pilnīgi visādas projekts, sākot no 39. Daudz 36. Varbūt mana Miata arī, bet mēs tur vienkārši izpriecājamies, tā kā es domāju, tev jāiečeko arī tas kanāls. Tā kā līdz show some love un piesakojam atbalstot mūsu kā kontenta veidotājus un atstāj patīko, kā tev patīk vispār tas jaunais leņķis mūsu. Un starp citu, mēs esam aizduši bēmbi krāsoties. Tā kā atstāj kādu komentāru, kā tev šķiet, kādā dizainā, kādā krāsā mēs būsim uzbūvējuši to pasākumu. Tā kā tā, tiekamies jau kaut kad nākamajā video.